Šis ir mūsu laiks, brālīt, mirklis kā skrēceļš, mēs esam gatavi rekords stādīt. Sveiciens visiem hokeja oīcutējiem. Podkāsts cienties atpakaļ pēc vairāku nedēļu pauzes, un ar šo epizodu arī sākšu tādu vairāku sēriju ciklu par Eiropas hokeju, par dažādiem interesantiem stāstiem, kam pasakot līdz šajā sezonā. Un šīs epizodes tēma – Helsinku Jokerit atgriešanās Somijas augstākajā līgā. Un sakot šo, es domāju, bija manāms mans smaids, jo tiešām priecājos par šī kluba atgriešanos, tā teikt, Somijas augstāko klubu sabiedrībā, jo arī KHL laikos Jokerit bija viena no tām komandām, kas tiešām iekrita acīs ar savu spēles stilu, ar to, ka viņi spēlēja ļoti uzbrukošu, baudām hokeju, un tiešām bija viena no tām komandām, kuras spēles var skatīties ar vislielāko interesi, un es nešaubos, ka tagad arī būs līdzīgi. Un nekas tādā ziņā nebūs mainījies, Jokerit turpinās ar savu uzbrukošo hokeju iet uz priekšu un cīnīties par lielām lietām, jo tas budžets viņiem jau šobrīd būs viens no lielākajiem visā Somijas līgā, kas gan arī diezgan loģiski, jo Jokerit tomēr ir tāds milzīgs brands Somijas hokejā, un viņi nav gatavi zaudēt šo vārdu. Jo pēc iepriekšējiem jau jāsaka 3 gadiem Somijas mestis līgā, viņi beidzot ir ieguvuši iespēju startēt augstākajā līgā. Un tātad īsti par šo periodu. Tātad pēc izstāšanās 2022. gadā no KHL, kas arī bija pilnīgi pašsaprotama, pēc tam, kad Krievija uzsāka karu Ukrainā, iebruka šajā valstī, tā bija vienīgā loģiskā reakcija. Un, ja cilvēki kaut nedaudz draudzējās ar smadzenēm, tad nekādi citi varianti pat netika apsvērti. Pilnīgi noteikti. Un tātad nākamo sezonu pēc tam viņi izlaida, nespēlēja pilnīgi nekur. 23. gadā jau atgriezās mestis. Pirmā sezona. Var to saukt par neveiksmi savā ziņā, bet sasniegt ceturdaļfināls mestis līgā, negluži pilnīgi izgāšanās, bet nekas arī izcils, bet tomēr komanda bija gadu izlaidus, tāpēc, nebija nemaz tik dīvains šī te agrā izstāšanās savā ziņā, jo pēc gada izlaišanas, diezgan zulīts rezultāts. Tomēr mestis arī, tā nav nekāda tur otrās šķiras līga, un mēs redzējām, ka Zemgale tur spēlēja, ka tur tas līmenis tomēr pietiekami augsts spēlētāji, augsts kvalitātes, ātra līga diezgan arī. Un arī Miks Tumanovs izteicās, ka spēlējot Jokeritā, visi pret viņiem spēlēja arī ļoti agresīvi un neļāva elpot tiešām. Jo komandas viņi skatās, Jokerit, tas tomēr ir tāds liels vārds Somijas hokejā. Un uzvars pret Jokerit, tās tomēr būtu īpaši jebkuram klubam. Un jā, tātad šajā sezonā izcāšanās bija ceturdaļfinālā, nākamajā sezonā, 24. 25. gada sezonā, jau Jokerit kļuva par čempioniem. Viņi tātad pēc tam spēlēja arī cīņā par vietu Somijas augstākajā līgā, tur gan ar 1-4 zaudēja Lahtija Pelikans komandai. Tas zaudējums arī diezgan saprotams savā ziņā, ņemot vērā to, ka tomēr ir tā spēku atšķirības starp pirmo līgu un otro līgu. Tā ir jebkurā valstī un arī Somijā, protams. Un tātad šis 1-4 pret vienu no tādām izteiktām Somijas līgas pastarītēm. Šajā sezonā aizvadītajā jau atkal viņi kļuva par čempioniem un pārspēlēs par vietas izcīnīšanu. Somijas augstākajā līgā pat jāpiedalās nebija. Kāpēc? Somijas līgas vadība bija lēmusi, ka Jokerit, neatkarīgi no rezultāta, šajā sezonā varēs startēt Somijas augstākajā līgā. Tas arī ir noticis. Un, jā, redzēsim, kā viņiem klāsies. Atgriežoties beidzot Somijas augstākajā līgā pēc vairāk nekā 10 gadu pauzes. Bija arī liels problēmas Jokerit atgriezties savā mājas halē, jo tā tomēr piederēja Krievu īpašniekiem, un bija grūtības tajā atgriezties, bija jāskārto vairākas vietas, bet aizdītajā sezonā tas beidzot izdevās pakāpeniski, un play-offs jau viņi pilnvērtīgi aizvadīja šajā te halē beidzot. Un arī nākamajā sezonā, protams, startē šajā te bijušajā Hārtova arēnā, tagad jau Veikals ir nosaukums šai te vietai. Runājot par Somijas līgas nākamo sezonu kopumā, tad šo sezonu līgā startēs vesels 17 klubi, vairāk nekā jebkurā citā top 5 Eiropas līgā, starp citu. Un arī spēles būs vairāk nekā jebkurā citā Eiropas top līgā, 64 milzīgs spēļu skaits, tāpēc arī sezonas sāksies ātrāk nekā citur jau 1. septembrī. Tāpēc varu jūs iepriecināt 21 diena,
līdz jaunās sezonas sākumam. Kad jūs šo klausīsieties, pilnīgi iespējams, ka jau vēl mazāks laiks atlicis līdz šim gaidītajam lielajam notikumam. Bet runājot to par šīs te līgas izspēles kārtību, tātad 17 klubi, pēdējā vieta automātiski krīt ārā, no 13. līdz 16. veids komandas spēlēs jau tādā turnīrā, kurā 2 paliks līgā, 2 kritīs ārā. Kuras tās būs, to redzēsim, bet playoffs iekļaus veselas 12 komandas. Tas ir diezgan liels spēļu skaits, kurām būs iespēja cīnīties jau vēlāk, protams, par Somijas augstākās līgas titulu. Bet Jokerit budžets tiek lēsts, ka tas varētu būt ap 3 miljoniem, varbūt nedaudz vairāk, varbūt nedaudz mazāk, un aptuveni vienā līmenī ar tur Taparu vēl pāris top klubiem tiešām, tā kā jau šajā sezonā varam gaidīt, ka viņi būs tiešām konkurētspējīgi cīnīsies par, iespējams pat par titulu, kāds to zina, kas sezonas gaitā var notikt, un sezonas beigās kāds būs iznākums. Tas vēl ļoti tālu, redzēsim, kā viņi iesāk sezonu, un no tā arī daudz kas būs atkarīgs. Protams, var daudz kas mainīties arī sezonas gaitā, bet sezonas sākums arī būs ļoti svarīgs, lai redzētu to, kādu kursu šī komanda ir gatava uzņemt, kādam līmenim šī komanda ir gatava. Bet man nav pilnīgi nekādu šaubu, ka viņi būs ļoti konkrēti spējīgi jau no pašām pirmajām spēlēm, ņemot vērā to, kādus spēlētājus viņi ir piesaistījuši. Vairākas tādas, kas jau ir sevi lieliski pierādījuši Somijas augstākajā līgā. Sākšu ar veseliem 4 spēlētājiem, kas ir pievienojušies no Saipas komandas. Saipa iepriekšējā sezonā izcīnīja bronzas medaļu Somijas augstākajā līgā, finišēja 3. vietā arī regulārajā čempionātā, kas interesanti, tad bija tāda stabila 3. labākā komanda, līdz finālam vēl pietrūka nedaudz, bet virs pārējām komandām viņi tomēr bija. Un pievienojušies ir Maksims Fortier, iepriekšējā sezonā 66 punkti, viņam Henrij Nikanets 56 punkti viņam, Antī Kalapudas 42 punkti, tā kā tādi 3 tiešām rezultatīvi spēlētāji, un arī Emīls Kulso. Viņš gan nebija tik rezultatīvs, bet virs 20 punktiem viņš tomēr sakrāja. Un Somijas augstākajā līgā. Lai gan tur ir, tā līga kopumā ir rezultatīvāka, vairāk tendētas uzbrukuma, arī tas tomēr ir tāds gan zelīts rezultāts. Viņš nebija starp rezultatīvākajiem Saipas spēlētājiem, bet tomēr joprojām ļoti vērtīgs spēlētājs viņš varētu būt Jokerit komandai gaidāmajā sezonā. Meistarība viņam pilnīgi noteikti pietiekami augstu, vai spēlēt tur pirmajās 3 maiņās arī Jokerit. Vēl pievienojušies arī Patriks Karijs. Iepriekšējā sezonā viņam 41 punkts Somijas augstākajā līgā, pirms tam 60. Tā kā arī šim spēlētājiem izdevies iepriekšējo 2 gadu laikā pārspēt 60 gūto rezultatīvitātes punktu slieksni, tā kā vēl viens tiešām spilgts spēlētājs Jokerit komandai, kurš jau, kā jau iepriekšējā 4 manas minētais, sevi ļoti labi pierādījis Somijas augstākajā līgā pēdējā laikā. Vēl arī Teemu Turunens iepriekšējā sezonā 14 punkti, tātad jau SHL, gandrīz, negūši tā rezultatīvākā sezona, bet slikti arī nebija, ņemot vērā arī to, ka viņš neaizvadīja pilnu sezonu. Tā kā viņam gandrīz vai puspunktu spēlēja, diezgan zelīta statistika tomēr. Un starp citu, viņš arī iepriekš ir spēlējis Jokeritā, un vēl viens, kurš to iepriekš ir darījis, Markus Hanikainens. Arī pievienojies Jokerit, iepriekšējā sezonā viņam 7+11 Čehijas ekstralīgā, tātad uzspēlēs arī Vācijā un vēl šur tur. Tā kā arī šis spēlētājs pilnīgi noteikti būs ļoti vērtīgs un viens no pieredzējušākiem spēlētājiem Jokerit komandā viņš būs gaidāmajā sezonā, un es sagaidu, ka viņš arī varētu būt komandas kapteinis. Viņš, Turunens un vēl viena opcija arī, protams, līdzinājais komandas kapteinis Esboms. Kurš tas būs, to redzēsim, tas arī būtībā nav tik svarīgi. Vēl ko es vēlos pieminēt. Ir izdevies noturēt komandā arī Forslundu. Iepriekšējā sezonā viņš bija pārliecinoši rezultatīvākais Jokerit spēlētājs ar 67 rezultatīvitātes punktiem. Un šādu spēlētāju izdevās noturēt Jokerit, lai gan viņš, protams, saprot, ka tā loma viņam nebūs ne tuvu, tikko jau kā bija līdz šim. Vienkārši pašsaprotam iemeslu dēļ. Ir audzis budžets ievērojami, ir augusi spēlētāju kvalitāte, ar ko viņam būs jāspēlē, ar ko arī savā ziņā jākonkurē par lielāku spēles laiku, labāku lomu komandā un tā. Un es papīru arī sauku to, kā šis sastāvs varētu izskatīties. Un tas uzbrukums izstāsta tiešām pēc viena no labākajiem visā Somijas līgā. Pirmā maiņa – Turunens Nikanets Fortier. Turunens kopā ar tātad šo te Saipas duo. Otrajā maiņā Hanikainens, Karijs un Kalapudas. Arī tāds diezgan interesants virknējums veidojas. Trešā maiņa Virta Forslunds Tolova.
tādi trīs interesanti uzbrucēji. Nu, nav viņi, teiksim tā, top spēlētāji, ja kas tur varētu spēlēt pirmajā maiņā, bet trešajā maiņā viņi tiešām solīdi. Var arī viņus, jebkuru no viņiem mierīgi likt otrajā maiņā, manuprāt. Tā kā tiešām solīts arī trešais virknējums, un ceturtajā maiņā tad Kulsva, Mustanens un Naui. Ja runājam par aizsardzību, tad tā kopumā ir tāda diezgan maz rezultatīva. Tie ir aizsargi, kas iepriekšējās sezonās nav bijuši pārāk rezultatīvi. Runājot tieši par tiem, kas pievienojušies, un, protams, ir arī komandā palicis Riko Tomovo, iepriekšējā sezonā 41 rezultatīvitātes punkts. Tika viņš atzīts arī par labāko Mestis līgas aizsargu, un redzēsim, būs interesanti pavērot, kāda viņam būs tā loma tagad, jau Somijas augstākajā līgā. Faktiski līdzīgi kā Forsons, viņš ir ļoti labi sev pierādījis Mestis līgā, kā ļoti rezultatīvs spēlētājs. Un atkal, kā viņš spēs konkurēt ar tiem, ko Jokerit ir piesaistījuši. Tas būs tiešām interesanta lieta, kam pasakot līdzi. Un klāt tad ir nākuši arī Mets Kaito, Vaiksandā iepriekšējā sezonā spēlēja un vairākus iepriekšējos gadus. Un tas liederības koeficients viņam iepriekšējā sezonā bija vienkārši briesmīgs. -23. Un to gan daļai var attaisnot arī ar komandas slikto sniegumu. Viņi bija tomēr pēdējā vietā Zviedrijas augstākajā līgā, salīdzinot ar iepriekšējām sezonām, kuru viņi bija. Nebija viņi Vaksana tātad nebija top klubs, bet tomēr tik slikti arī nebija. Arī iepriekšējā sezonā nebija tā, ka viņi būtu izteikti pastarījuši, nebija tās pārējās komandas arī tik tālu nemaz. Bet tomēr -23 liederības koeficients, nav tas, to, ko tu gribi redzēt no aizsarga. Vēl nāca klāt arī Maks Krogdals, Norvēģijas izlases stabilo vērtību tiešām. Viņš pievienojas no Šelefto, Olivers Larsens Dānis, Dānijas izlases stabilo vērtību, tā kā divi izlašnieki no tādām gana augsta līmeņa Eiropas valstīm, Eiropas tieši izlasēm, kurām abām iepriekšējie 2 pasaules čempionāti ir bijuši lieliski. Abas izlases ir sasniegušas pusfinālu iepriekšējo 2 gadu laikā. Vēl nāks klāt arī Valtrī Puji, iepriekšējā sezonā pārstāvēja Jurgārdenu un Oui Jovavi. Ar šo spēlētāju ir tā, ka, manuprāt, ja viņš iepriekšējās 2 sezonās un vispār kopumā nebūtu izlaidis tik daudz spēļu, tad Jokerit viņi īsti būtu diezgan grūti dabūt, jo, tiešām Zoīts aizsargs, bet iepriekšējā sezonā 18 spēles, 24. 25. gada sezonā viņa 9 spēles. Un, ja viņš būtu spēlējis vairāk, tad noteikti Jokerit būtu viņu tiešām grūti iegūt savā rīcībā. Bet kopumā tā aizsardzība tiešām zoīdistās. Pirmais pāris Jovavi Kaito, otrais pāris Puji Oārsens un trešais pāris, tur jau būtu interesanti. Tur mēs varētu arī iedaudzīt mūsu pašu aizsargu Miku Tomānovu, bet viņam tie konkurenti ir vienkārši anormāli daudz. Tur Maninens un vēl vairāk tiešām pieredzējuši aizsargi ar jau tādu tiešām zoīdu pieredzīti. Un būs tiešām interesanti pavērot, kā viņi izvēlēsies to sastāvu no spēles uz spēli un kurā brīdī ierotēs. Jo skaidrs, ka visu laiku ar vienu sastāvu viņi nespēlēs, jo noteikti, vai arī kāds tas sastāvs būtu, būs vairāk neapmierinātie. Un ja viņiem vispār nedos spēles laiku, tad viņi drīz vien varētu jau pamest klubu. Un mēs tā paskatāmies, kas tur ir uz to. Faktiski es domāju, ka Krogdala vieta trešajā pārī ir diezgan stabila iekalta, bet kas viņam blakus spēlēs, sazina. Tur ir Aleksija, Evorīne pieredzējis Somu aizsargs, Sako Forsvoms, iepriekšējās sezonas kapteinis, Ovi Jovavi, mans pieminētais, Oskarī Maninens, ko es jau minēju, Olivers Tukanens, tiešām liela konkurence uz vienu vietu. Un visdrīzāk gan izstāsta, ka tas varētu būt Tomova, jo Jokerit tomēr nav tāda izteikti uzbrukoša aizsarga. Protams, ir gan Kaito, gan arī Olivers Larsens, kur ir iepriekšējā sezonā spējuši gūt arī 30 punktus top līmenī, bet tomēr viņi nav tādi izteikti uzbrukošie aizsargi arī iepriekšējās sezonās. Tātad šajā te aizdītajā sezonā ļoti maz rezultatīvas sezonas bija abiem, un arī pirms tam. Un ir pagājuši vairāk gadu, kopš šie spēlētāji spējuši rādīt top sniegumu tieši uzbrukuma darbībās. Tā kā būs interesanti, kā šo problēmu spēs atrisināt Jokerit, un vai šie spēlētāji uzņemsies to lomu vairākumā, vai tomēr tas būs Tomova, kuram uzticēsies, redzēsim. Bet katrā ziņā būs interesanti vērot šīs sastāvu izvēles tieši sakarā ar aizsargiem. Runājot par vārdsargu situāciju, arī tur ir diezgan interesanti, jo ir 2 vārdsargi, kuri, manuprāt, abi varētu būt pirmie numuri šajā komandā. Ir Veinī Veivoinens, jau iepriekšējā sezonā bija Jokerit pirmais numurs,
un iepriekš viņam bija vairākas sezonas arī Somijas augstākajā līgā. Tas gan diezgan neveiksmīgs, pirms tam arī NHL spēlējis, vienu spēli aizvadījis, arī AHL pabijis vairākus gadus, tā kā ar zelītu pieredzi arī otrā okeāna pusē, tā teikt, bet, pēdējās sezonas jau Eiropā viņam ir bijušas diezgan neveiksmīgs, tāpēc arī viņš nonāca Jokerit, kuri vēl spēlēja Mestis līgā tajā brīdī. Un iepriekšējā sezonā viņam Mestis bija, tiešām ļoti atzīstama, ļoti laba, un redzēsim, kā viņam izdosies jau celt savu līmeni augstāk, kamēr Jokerit pāriet uz augstāko līmeni, uz Somijas augstāko līgu, kā viņam izdosies, vai viņam izdosies arī savu līmeni attiecīgi pacelt atbilstoši klubam. Un otrs vārdsargs, viņa konkurents Ole Eriksons, pievienojies no Bjorkovens, iepriekšējā sezonā viņam 25 spēles hokejā Svenskan, 92,1% atvairītie metieni. Tiešām labs vārdsargs, un starp citu, arī viņš ir aizvadījis tieši vienu spēli NHL. Šī ir tāda interesanta nianse, ka divu vārdsargu nav aizvadījuši tieši vienu spēli NHL. Arī viena spēle tomēr ir viena spēle, jo nav daudzi vārdsargi, kur to varētu izcelt, ka viņi ir spēlējuši NHL. Šie divi to var. Protams, cik tā liela tā pieredze NHL ir bijusi, bet tomēr NHL ir NHL, tur ne katrs var debitēt. Un vēl ir arī viens jaunais vārdsargs, Lukas Selīns. Viņš gan būs tāds diezgan izteikts trešais vārdsargs šajā komandā, un pie spēles diez vai tiks. Un vārtus visdrīzāk dalīs šie abi vārdsargi, kā sadalīs, kādās proporcijās. To jau būs interesanti pavērot, bet ja man šobrīd būtu jāprognozē, kurš tad būs tas pirmais numurs, tad es drīzāk svaigtos uz Beinī Veivainenu, jo tieši viņš iepriekšējā sezonā ieveda Jokerit Somijas augstākajā līgā. Palīdzēja kļūt par čempioniem viņiem, ieveda jau tomēr līgas vadību, teiksim tā, bet tomēr. Un runājot par komandas galveno treneri, Tomeku Valtonenu. Treneris ar diezgan interesantu CV. Pabijis arī Jokerit. No 2012. līdz 2014. gadam bijis lielās komandas asistents, bijis arī vienā brīdī galvenais treneris, un pirms tam trenējis Jokerit U20 komandu. Kā šo komandu viņš tiešām labi pārzina, arī iepriekšējā sezonā vadīja Jokerit tieši, bet pa vidu viņam tur kas tik nav bijis. Vairākus gadus pēc tam viņš notrenēja sporta vienību Somijas līgā, bet pēc tam jau Polijas kops, Polijas izlases paralēli, tālāk jau Vācijas otrās līgas komanda, hokejā Svenskan komanda, Slovākija, Itālijas kops, ASHL puštartā, Dukos, Mihalocis, Duko vēl, pat divos piegājienos. Vispirms no 2020. līdz 2022. un pēc tam no 2023. jau līdz 2025. Kā diezgan daudz viņš ir paceļojis ar gan tādu arī interesantu pieredzi, kā es minēju, arī Jokerit pabijis, un arī bijis galvenais treneris Somijas augstākajā līgā, vairākus gadus vadot sporta vienību, tā kā kaut kāda pieredze šim trenerim ir, teiksim tā, lai gan viņš arī gan jauns treneris, viņam 46 gadi, un jau ar šādu pieredzi. Tas diezgan interesanti, jo hokejā tomēr ir izteikti tas, ka tie treneri parasti ir, pār 40, tad viņi parasti sāk to savu karjeru, kā galvenie vismaz. Basītī tur ir tā, ka jau ap 20, 30 jau var, tā teikt, trenēt kādu klubu. Protams, hokejā arī to var, bet, tā nav tāda bieža praksa manām. Tā kā šis treneris tāds diezgan liels izlacējs šajā ziņā. Esmu apstāstījis Jokerit situāciju, un, starp citu, podcasts Ciematiens diezgan bieži nav bijis tiešraides formā. Kā jums šķiet, vai vajadzētu kādu tiešraidi tuvākajā laikā? To rakstiet komentāros, vai vajag vai nevajag, tā teikt, būs pieprasījums, būs arī piedāvājums. Un uz tikšanos jau nākamajās reizēs. Atā!